Re, viss ēters ir te! Trīs un pat četras paaudzes vienlaikus vienā uzņēmumā vai darba vietā ir pienesums, ko bieži nenovērtējam, tā norāda personāla vadības speciālisti. Laiks, kad darba tirgu ienāk patsmitnieki un tikko 20 gadus sasniegušie vai pārsniegušie, ir izaicinošs gan darba devējiem, gan citiem strādājošajiem. Un tikai prasmīgi veidot savstarpējās attiecības var radīt papildu vērtību darbā, nevis kļūt par strīdu un nesaskaņu iemeslu, tā atzīst digitālā projekta Būris dalībnieki. Šī brīža pensionāri būmeri, 40-gadnieki, 50- un 60-gadīgā X paudze, vēl ir 20-gadnieki un 30-gadnieki Y paudze, jeb mileniāļi, un šobrīd 20 gadus sasniegusī Z paudze. Nekad agrāk darba tirgu nav bijis tik daudz paudžu vienlaikus. Ja ir šīs te trīs vai četras paudzes, kas strādā plecu pie pleca vienā uzņēmumā, rezultāti pilnīgi noteikti būs daudz labāki un daudz efektīvāki kopumā šim uzņēmumam. Šis uzņēmums kopumā strādās labāk, ja šīs paudzes spēs atrast kopēju valodu un sadarboties un nodot zināšanas vien otrai. Tomēr bieži vien tas nav tik vienkārši. Tikko uzņēmumā ienākusī Z paudze, vecākos kolēģus norakst kā vecmodīgus. Savukārt pieredzējušie darbinieki jaunos uzskata par nenopietniem. Viņi startē darba tirgu, neko vēl nav sasnieguši, neko nemāk, nav nekādas pieredzes un uzreiz jau grib kaut ko daudz, ja, tur vai lielas algas, vai amats, vēl kaut ko, lai gan amata pat nav tik svarīgi viņiem. Jā, bet viņi tiešām arī ļoti biežos gadījumos jau startā ir varbūt pat labāki nekā cilvēki, kas jau ir strādājuši tur 5 līdz 10 gadus. Šobrīd 18, 20, 22 gadus sasniegušie darbinieki ir auguši tehnoloģiju laikmetā. Viņi ļoti ātri apgūst zināšanas un ir gatavi mainīties, kas 50-gadniekiem bieži vien nāks ļoti grūti. Vecākām auditorijām, kas jau ir pensijā, šobrīd darbs bija kā tavs pienākums. Tev ir jābaro ģimene, tev vajag algu. Un es te strādāšu un strādāšu, kamēr nomirišu. Tagad tas tā nav. Ja? Tagad, okay, es pamēģināju, šeit nesanāca dzīves vērtības mainījās, es sapratu, man atvērās acis un lūdzu, un cilvēks no siltas vietiņas kaut kur šeit ir pārcēlies un tagad pusgadu dzīvos tur. Ko pēc pusgada, nu nezinu, tad redzēs. Jā. Arī politikā ienāk jauna paudze. Tie ir mileniāļi un pavisam retos gadījumos arī Z paudze. Eiropas parlamenta jaunākajai deputātei ir tikai 23 gadi. Jaunie redz mazāk šķēršļu, pārliecināti eksperti. If you're interested in European politics, but you have to start. Ja tu esi ieinteresēts Eiropas politikā, tev nav obligāti jāsāk ar lokālo līmeni. Tu vienkārši tērē iespējas, ko var izmantot citur. Protams, būtu pārāk vienkārši teikt, man ir 20 gadi un es gribu būt Eiropas parlamenta deputāts. Bet es varu savai partijai pierādīt, kas es esmu. Es zinu, ko runāju un protu. Esmu studējis Eiropas līmenī. Esmu ieinteresēts šajā tematā un gribu par to rūpēties Eiropas līmenī. Ja kādreiz darbs tika darīts ar cirvi, tas pats cirvis tika arī nodots tālāk nākamajām paudzēm. Internets un informāciju tehnoloģija piedāvātās iespējas atšķirības starp paudzēm palielinājas tik ļoti, kā nekad agrāk. Anda Boša, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.